Gada laiks, kad pasaule snauž cilvēki, zeme, dzīvnieki. Viss šķiet tik kluss un mierīgs. Bezveidienā teju vai knapi dzirdi kādu skaņu staigājot cauri parkam. Man patīk doties pastaigās un domāt, it sevišķi ziemā. Vienkārši domāt un pierakstīt savas domas, dokumentēt tās. Tāpēc aicinu tevi ziemīgā pastaigā kopā ar mani un padomāt kopā ar mani. Saules un sniega kombinācijā ir kaut kas īpašs. Tā ir tāda sajūta, ko pat grūti cilvēku valodā izskaidrot. Visu savu mūžu man īsti nav patikusi ziema. Galvenokārt dēļ augstuma un slapjuma visapkārt. Pēdējos 3 savus dzīves gadus augstu un sniegot ziemu nebija piedzīvojusi, un, lai vai tas nav pārliek ilgs laika periods, tomēr tas ir pietiekami ilgs, lai ziemas augstos mēnešus izjustu uz savas ādas kā no jauna. Cilvēka prāts 4 gadu laiku ciklos strādā savādāk nekā cilvēka prāts, kurš dzīvo tur, kur klimats ir vienveidīgs. Tāpat kā gada laika maiņa, arī cilvēka prāts savā ziņā piedzīvo 4 dažādus ciklus. Kā šie cikli tiek izjusti, tas noteikti katram ir ļoti individuāli, un citam pat varbūt netik izteikti, bet man brīžiem pārņem sajūtu, ka manī dzīvo 4 dažādas personības, kur katra sāk par sevi manīt kādā konkrētā gada laikā. Tas varbūt, protams, ir mazliet pārspīlēt teikts, un tas noteikti nav kaut kas tāds, ko apkārt esošie cilvēki varētu pamanīt. Bet ziema manā uztverē simbolizē nāvi. Bet ne nāvi kā kaut ko sliktu, vairāk kaut kā beigas un kaut kā sākumu. Ziema man simbolizē to, ka nekas šajā skaistajā pasaulē nav mūžīgs. Un tas piedod dzīvē šo patīkamu saldo garšu un atgādina, ka katru dienu vajadzētu dzīvot kā pēdējo. Ziema. Kurš īsti ir tas brīdis, kad ziema iestājās, ja neskatāmies kalendārā? Man šķiet, tā ir tā diena, kad pazūd saule no zemes virsmas un iestājas pelēkais. Un šis pelēkais nebeidzās, tas turpina būt un būt un būt. Līdz kādai dienai kā šī, kad starp mākoņiem parādās kāds saules stars. Un ir tāda sajūta, ka tas ir jāsvin, jo saule sākuši šķist tik īpaša. Man ļoti patīk vērot cilvēkus ziemas dienā, kad uzspīd saule. Visi izlīduši no savām ziemas alām, gluži kā dzīvnieki, kas bijuši iesprostot būrītī, beidzot atkal ieguvuši brīvību. Ziema ir tik klusa. Sevišķi izteikti to var sajust mežā starp kokiem. Klusums zemīgā mežā ir tik kluss, ka pat ja ļoti ieklausās, var sadzirdēt savus sirdspūkstus. Šī ziema man likusi saprast, cik šis klusums patiesībā spēj būt daļrunīgs. Mums tas tikai jāiemācās sadzirdēt. Beigās esam aizmirsuši, kas vispār ir par iemeslu mūsu dzīves skrējienam. Bet te pēkšņi pienāk ziema, un tu apstājies un palūkojies apkārt. Un te pēkšņi tu savu ikdienas pasauli ieraugi no jauna. Te pēkšņi tu esi spējīgs paskatīties uz savu dzīvi no malas un izvērtēt, kādas sajūtas tev sniedz redzētais. Te pēkšņi ne no kurienes tavā prātā attaust kādas sen aizmirstas atmiņas, vai tieši otrādi atmiņas, kas vienmēr bijušas ar tevi, pēkšņi tu tās sāc redzēt savādāk. Bet tas prieks, kas man pārņem ikreiz no rīta pamostoties, kad aiz loga zemi pārņēmis sniegs. Tas gluži kā pudercukurs apskāvis ik katru ielas stūri un koka zaru. Sniegpārslas no mākoņu maliņas birst tik viegli, un tā vien šķiet, ka katra no tām nāk ar kādu mazu vēstījumu pasaulē. Tāda nu ir tā ziema. Lai vai pārstrā tumša un pelēka, tomēr laiku pa laikam nepieciešama